Kā jūsuprāt izpaužas komunikācija uzņēmuma iekšienē, vai tā ir labā līmenī? Vienmēr ir kur augt. Bet tas nenozīmē, ka ir slikti. Un mēs augam, un ir labi. Vai jūsu darba vadītājs ir taisnīgs pret jums? Vadītājs vienmēr ir rūpīgs par mums. Mums vienmēr uzdot jautājumus. Kā mēs jūtamies par šo, vai kā mēs jūtamies par to, vai kā mēs jūtamies par šito. Kā jūsuprāt izpaužas komunikācija uzņēmuma iekšienē? Vai tā ir labā līmenī? Kaut kur reizi mūsu priekšniekam ļoti patīk runāt diezgan tieši. Mūsu priekšnieks, viņam patīk runāt tieši, kaut kas nepatīk, tas jāsaka viņam sejā. Komunikācija. Tā ir laba lieta. Vai jūsu darba vadītājs ir taisnīgs pret jums? Ir taisnīgs. Viņš ir ļoti patīkams. Vai jūsu darba vadītājs interesējas par to, kā jūs jūtaties darbā? Kā tas parasti notiek? Tad, kad viss kārtībā ar mūziku, tad mūsu vadītājs ir ļoti patīkams cilvēks. Viņš ļoti rūpējās, lai mēs visi justos labi, viņš vairākas reizes pārprasa, un viņam ir ļoti laba sirds, un viņš bieži vien darīs visu viņa spēkos, principā, lai katrs no mums justos labi. Kā jūs aprakstītu savu vadības stilu? Kā jūs kā vadītājs nosakāt prioritātes? Mans vadības stils ir demokrātiskais vadības stils. Kā jūs iesaistāt savu komandu lēmumu pieņemšanā? Vai jums ir svarīgs komandas viedoklis? Jā, man ir ļoti svarīgs komandas viedoklis. Es cenšos būt ļoti atvērts un ar tādu atvērtu sirdi uzklausīt, manuprāt, jebko. Un mēģināt risināt. Mēģinu izdarīt visu tā, lai mums visiem ir skaidrs un lai mums būtu pēc iespējas mazāk pārpratumu. Un kas būtu tās lietas, kas viņus varētu uztraukt, un tās svarīgākās pajautāt noteikti. Jūs motivējat savu komandu, vai jums ir kāda īpaša pieeja darbinieku motivēšanai? Es cenšos būt jauks un varbūt jautroties vairāk. Mēģinu runāt ar viņiem, saprast viņus. Tādā veidā mēs veidojam šo patīkamo vidi un mēģinu saprast, kādu mūziku viņi vēlas spēlēt, jo pat katrā mūzikas žanrā ir ļoti dažāda mūzikas izvēle. Mans mērķis ir visus iesaistīt un tā, lai mēs katrs jūtamies pēc iespējas labāk šeit. Kā jūs rīkojaties stresa situācijās vai krīzes apstākļos? Kādu atbalstu sniedzat darbiniekiem šādos brīžos? Es teiktu, ka krīzes situācijas mums nav bijušas, bet stress mums ir bijis. Mēs runājam viens ar otru un mēģinam to risināt. Kā jūs aprakstat savu vadības stilu un kā jūs, kā vadītājs, nosakat prioritātes? Es savu vadības stilu aprakstītu kā diezgan mierīgu. Es pat pēc sevis esmu diezgan mierīga. Mēģinu risināt ātri un operatīvi visas problēmas. Kā jūs iesaistat savu komandu lēmumu pieņemšanā un vai jums ir svarīgs komandas viedoklis? Jā, man ir svarīgs komandas viedoklis. Parasti, ja tas ir skar vairāku cilvēku to kopu, tad mēs uztaisam sapulcīti un mēs kopā apspriežam šo jautājumu. Bet, ja tas ir konkrēti pie viena cilvēka, tad es parasti pajautāju viņa viedokli, izsaku savu viedokli, un tad mēs beigās nonākam pie kaut kādā kopējā risinājuma. Kā jūs motivējat savu komandu, vai jums ir kāda īpaša pieeja darbinieku motivēšanai? Runāju ar darbiniekiem, man ļoti arī patīk tas, ka mani uzklausa. Tas, kad man kopā ar viņiem ir izveidojies ciešāks kontakts, cilvēks strādā, jo mums ir vienam pret otru cieņa. Es uzskatu, ka ļoti svarīgi ir, lai būtu cieņa. Un, ja ir cieņa, tad tu vari virzīt sarunas lietas uz priekšu. Jūs rīkojaties stresa situācijas vai krīzes apstākļos, un kādu atbalstu sniedzat darbiniekiem šādos brīžos? Stresa situācijā galvenais ir saglabāt mieru, vērsu prātu un saprast, kā doto situāciju risināt.
Un saviem darbiniekiem es iesaku tieši to pašu. Ja ir kaut kas noticis, lai vēršās pēc palīdzības, ja pats netiek galā, nevajag mēģināt pašam atrisināt, bet meklēt palīdzību. Un tas ir ļoti svarīgi iemācīties paprasīt, kādam palīdzēt. Kā jūs apmācāt darbiniekus efektīvai vai pieklājīgai komunikācijai ar klientiem? Darbinieki ir ļoti kulturāli, viņi zina, ka jāsasveicinās. Viņi pastāsta, kā uzvedās vadības daļa, un tad viņi dara līdzīgi. Man tas ļoti patīk. Kā jūs saprāt, izpaužas komunikācija uzņēmuma iekšienē, vai tā ir laba līmenī? Komunikācija iekšienē mums parasti tieši ir verbāla. Pieņemsim, no vadības augstākās mēs saņemam e-pastus, vai no telefona, WhatsApp sūta kaut kādas ziņas, ko vajag izdarīt un tā. Citreiz ir kādās, kad pieklībo kaut kāds informācija, nenonāk līdz galam. Mums, kā jau jebkuros uzņēmumos ir tā kaut kāds kļūdas, novērtējums ir labs, Var visu saprast, ko mums prasa, un tā, un komunikācija laba līmenī. Jūsu darba vadītājs ir taisnīgs pret jums, un ko ietekmē jūsu viedokli? Protams, taisnīgs, jo priekšniecība vienmēr prasa to, ko viņi grib redzēt no sava skatu punkta, un mēs vienmēr atrodam, vidusceļu. Darba vadītājs interesēs par to, kā jūs jūtaties darbā, un kāda tas parasti notiek? Protams, mums ir ikdienas sapulcīte pusstundu, tātad, kur mēs, principā, arī izliekam visu, kā mēs jūtamies, kādas ir mums problēmas, kas mums ir foršs un smuks iekšienē, tā ka, mēs to ikdienā komunicējam. Kā jūs aprakstīt savu vadības stilu un kā jūs kā vadītājs nosakāt prioritātes? Droši vien kā demokrātisku stilu visu 37 gadu garumā, jo es strādāju par skolas direktoru tieši šajā skolā jau 37. gadu un 40 gadus kā pedagogs. Protams, pirmā prioritāte un galvenā tas ir pedagoģiskais process, jo skolotāju kadru pietrūkst un, diemžēl, ar katru gadu to kļūst aizvien skolotāju, vakants aizpildīt kļūst aizvien grūtāk, un tā primārais ir sameklēt skolotājus. Kā jūs iesaistāt savu komandu lēmumu pieņemšanā, vai jums ir svarīgs komandas viedoklis? Viennozīmīgi, jo direktors nevar pārzināt visu, kas notiek tātad divās mācību iestādēs vai divās ēkās, Plus vēl mums ir divas filiāles, tātad 4 vietās direktors vienlaicīgi nevar būt. Līdz ar to katru pirmdienu mums notiek lielās administrācijas sanāksmes gan Viļānu ielā, gan Gaiziņu ielā, kur katrs no administratoriem pasaka tās problēmas, kuras ir aktuālas un kur mums ir jāizlem, kā mēs to jautājumu risinām. Kā jūs rīkojaties stresa situācijās vai krīzes apstākļos? Kādu atbalstu sniedzat darbiniekiem šādos brīžos? Par laimi vai par nelaimi, bet direktors ir tas cilvēks, kuram ir jābūt zibens novedēji. Klasiskajā variantā es pat gribu teikt no skolotāja puses, tas ir tā, ka es uzreiz atlūgumu un es eju prom un galu galā es varu citu darbu dabūt un apmēram tā ir. Tad ar cilvēku tā mierīgi aprunājies, pārunā visas lietas. Saprot, tā problēma jau ir risināma būtībā. Kā jūs rīkojaties, ja redzat, ka kāds no komandas ir pārstrādājies vai izdeg? Tad pirmkārt jau tas cilvēks pats nāk un saka, ka man ir slodze pa lielu, es nevaru tik lielu slodzi pavilkt. Mēģinām kaut kā risināt, bet, protams, tas ļoti sarežģīti sevišķi mācību gada vidū, jo es vēlreiz saku, nav jau tā, ka man 5 skolotāji stāvētu rindā pie katra kabineta. Tad rudens brīvdienās kolektīvs varēja pavēlt izbraukt, es atradu iespēju apmaksāt, uz Šauļiem varēja izbraukt, Katru reizi mēs cenšamies kaut kādas aktivitātes, lai maz drusciņi, tas cilvēks kaut ko redzētu vairāk par tām 4 klases sienām, jo būtībā tas izklausās briesmīgi, bet skolotājs savā būtībā ir ļoti vientuļš. Pastāstiet, kā jūs vēl vēlētos pilnveidot darba procesu vai ko uzlabot šajā mācību iestādē? Tas ir garš stāsts, Protams, pirmā lieta tas ir pedagogi, jaunie pedagogi, man prieks, ka jūs arī man bijusi skolniece pirms pusgada atnācāt uz šejienu strādāt, Tātad pirmais, protams, ir pedagogi, būs labs skolotājs, būs arī mācību process labs. Cik ilgi jūs šeit strādājat? Šajā skolas sākā es strādāju 1. pusgadu, bet kopumā skolā es strādāju jau kopš 2010. gada.
Vai jūs saprotat komunikāciju uzņēmumu, skolas iekšienē labā līmenī? Domāju, ka jā, jo īstenībā savstarpēji mēs komunicējam un vajadzīgo informāciju var uzzināt un vienmēr arī informēt skolotājus par notiekošo, jā. Vai jūsu darba vadītājs ir taisnīgs pret jums? Darba vadītājs ir taisnīgs vienmēr. Bet mēs visi esam emocionāls personas, mēs visi esam personības, un kādreiz šķiet, ka darba vadītājs varētu būt netaisnīgs, bet pēc tā pirmā emocionālā viļņa noplakuma saproti, ka uzņēmuma vadītājs tomēr ir diezgan liels stratēģis, un viņš atšķirībā no manis kādreiz redz 5 soļus uz priekšu, kas notiks, bet es redzu tikai to brīdi, kurā kaut kas tiek pateikts, izdarīts un būts. Vai jūsu darba vadītājs interesēs par to, kā jūs jūtaties darbā? Jā, jo mācību iestādes vadītājs šajā skolā, šajā korpusā faktiski ir katru dienu, mēs satiekamies gaitenī, tie ir cilvēciski aptrasās, kas un kā ienāk klasē, paskatās, kā strādā klasē, kā mums te norit darbs, un tāpēc es jau direktoram teicu, to, ka šeit ir disciplīna un lietišķā atmosfēra, parāda viens ļoti būtisks moments. Šeit nekur nesmaržo kafija. Tas nozīmē, ka cilvēki darba laikā strādā, nevis dzer kafiju.